Re, viss ēters ir te! Jau vairākus mēnešus spreļu iedzīvotājs uztrauc bebri, kas ieviesušie spreļu parkā un bojā kokus. Spreļu parka administrācija norāda, ka paši organizēt un veikt darbības bebru likvidēšanā nedrīkst. Taču pašvaldība atļauju neizsniedz, kamēr nav pieņemti saistošie noteikumi par medībām pilsētas teritorijā. Pirmās pazīmes, ka pilsētas parkā dzīvo bebras, Spreļu parka administrācija konstatēja jau pavasarī. Pašlaik tās jau ir vairākas bebru saimes, kas būvē arvien lielākus aizsprostus parka kanālos, gan nodara būtiskus postījumus parka augošajiem kokiem. Lai ierobežotu bebru nodarīto kaitējumu, Spreļu parka administrācija daļai no kokiem ap stumbriem aptinuši metāla sietu, taču viņu prāt šāds risinājums esot kā cīņa ar vējdzirnavām. Parkā ir ļoti daudz koku, un visiem pilnībā uzliekot tūkstošiem koku sietus, tas nu, visdrīzāk arī reāli nav iespējams, gan arī finansiāli, gan arī darbinieku kapacitātes, bet tas ir tikai cīņa ar sekām, bet mums patiesībā ir jācīnās ar šo invazīvo sugu ar bebriem, un viņus arī ir jālikvidē. Tomēr rocība likvidēt parkā mītošos bebrus Spreļu parka administrācijas darbiniekiem nav. Tam nepieciešama Spreļu novada pašvaldības medību koordinācijas komisijas izsniegta atļauja, kurā norādīta bebru nomedīšanas kārtība atbilstoši likumam. Mums ir jāievēro, protams, ka šī ir likumiskā puse. Un šeit ir tā problēma, ka šī likumiskā puse, diemžēl uzdot to brīdi, nav sakārtota. Šīs birokrātiskās lietas un dokumentālās lietas kavē visu. Spreļu novada domas priekšsēdētājs sola, ka darbu piesaistošo noteikumu izstrādes par medībām pilsētā, nosakot teritorijas, kurās atļauts medīt, deputāti sāks jau šonedēļ. Acīm redzot, nāksies sasaukt no ārkārtas novada domas sēdi, kurā mēs pieņemsim šos saistošos noteikumus. Attiecīgi paies mēnesis, lai varam tos apstiprināt. Šis ir viens no tādiem delikātiem jautājumiem, kur jāeurā gan dzīvnieku aizsardzības visu šo biedrību un šo, teiksim, cilvēku, kas uzskatus jāievēro samērīgums, atbilstība visiem likumdošanas aktiem. Un sakarā ar to, acīm redzot, arī ir pāris mēneši, varbūt novēlot šis šobrīd jau rīcības. Bet, nu jā, mēs ceram, ka līdz nākošai, teiksim, līdz medību sezonas beigām, kas ir nākošā gada aprīlis, mēs faktiski šo, teiksim tā, bebru problēmu Spreļos atrisināsim. Šādi saistošie noteikumi par medībām pilsētām, ja medījāmie dzīvnieki apdraud sabiedrisko kārtību un drošību vai rada postījumus, jau pieņemti Siguldā. Tā ir vienīgā pašvaldība Latvijā, kas reaģējusi uz jaunajiem grozījumiem medību likumā. Iepriekš likums aizliedz rīkot medības pilsētā jebkurā situācijā. Beatrice Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.